Viens no vecākajiem amatieru teātriem Latvijā Ausekļa Limbažu teātri šodien svin savu 130 gadu dzimšanas dienu. Tieši pirms tik ilga laika Limbažu saviesīgās biedrības pasaspārnē tika iestudētas divas nelielas lūdziņas, un līdz pat šai dienai teātris pilsētā ir mīlēts un guvis atzinību arī valsts un pat starptautiskā mērogā. Ausekļa Limbažu teātrim nu jau 15 gadus ir pašam sava māja pilsētas parkā. Teātra māja, kurā vismaz trīs reizes nedēļā notiek mēģinājumi un kurā limbažnieki tiek aicināti uz izrādēm. Limbažos teātri mīl un paši aktieri atzīst, gadu gaitā gūta nopietna pieredze un meistarība. Bieži vien mūsu teātris pat sit pušis profesionāļus. Bezkaunīgie veči. To tak nevar salīdzināt nevienu. Mēs aizsūtījām mūsu bijušiem teātriniekiem uz Ventspili izrāžu ierakstus, tie, kas mums ir. Un tad tur bija Ventspilinieki noskatījušies un tad bija prasījuši. Interesanti, ar ko atšķirās mūsu teātris no profesionālā. Un tas secināšu vienīgi tikai to, ka mūsu alga nemaksā. Nu jau 30 gadus teātri vada Inta Kalniņa. Viņa strādā arī ar skolēniem, audzina jaunos aktiešus, lai gan atzīst, reti kurš izaugot paliek tepat Limbažos. Taču teātra trupa ir gana spēcīga, kam pa spēkam ir dažādu žānru iestudējumu, kas guvuši arī jomas profesionāļu atzinību. Aktieri slavēja savu režisoru stāstot, ka ar viņu strādāt ir ļoti interesanti. Strādājot ar Intu, ir apmēram tāda sajūta, ka tu visu laiku atrodies pie psihologa, pie psihoterapeita, nē, nu, apmēram tādas psiholoģiskas sarunas par dzīvi un kāds tu pats esi savā īstajā dzīvē un kādam tev jābūt uz skatuves tajā tēlā, ko tu atveido. Viens no pirmajiem teātra apsveicējiem jubilejā bija Boris un Ināš Tetereu fonds. Teātris piedalās fonda rīkotajos labdarības pasākumos, spēlējot izrādes veciem un vientuļiem cilvēkiem visā Latvijā. Šie cilvēki, vientuļie, pensionāri, vientuļie cilvēki, tas devums, ko mēs gūstam no šiem izrādēm, tas ir var neaprakstāms. Tā reizēm liekas, nu, ko tu mokies, aktieris, vakariem tur ņemies cauri vakaru, atkal pēc darba jānāk un jāstrādā, bet tad, tomēr tas ir gandarījums ļoti liels. Savu jubilēju teātris atzīmēja ar kārtīgu balli, taču jau nākamā gada sākumā skatītāji varēs vērtēt šobrīd topošās izrādes itāļu dramaturga Taurinīt Taurinīt un pēc Erika Hānberga motīviem tapušos dodotājus. Aiga Vendeliņa, Tursgrudiņš, Vidzemes televīzija.